Graudi ir Dobeles dzirnavnieka pamats, no tiem top gandrīz viss. Te uzsver, neviena miltu drupača nav nākusi no kara izraisītājiem. Man aiz muguras ir graudu glabāšanas torņi Dobeles dzirnavniekā. Labība, kas tajos iekšā lielākoties audzēta Latvijā. Taču laikā kopš kara sākuma piedāvājumu iegādāties graudus lētāk ir bijis ļoti daudz. Ja mēs pieņemam, pavisam kā pieņēmuma veidā, ja mēs pārstrādātu tikai Krievu, teiksim, no Krievijas pieejamām cenām graudaugus, tie noteikti ir mērām miljonos eiro. Ja. Nu, tas, teiksim, izdevīgums naudiskā ziņā. Taču mēs ļoti labi saprotam, ka jebkurš šobrīd piedāvājums, jebkāds vilinošs piedāvājums iesaistīties kādos darījumos, tas pavisam noteikti mūsu skatījumā ir īstermiņa darījums. Mēs savu darbību pavisam noteikti nepakārtojam īstermiņa kaut kādiem labumiem. Kamēr Dobeles dzirnavnieks izvēlas atteikties no Krievijas miljoniem, ir uzņēmēji, kam peļņas vilinājums ir spēcīgāks. Kristaps Amsils pārliecināts, lielākā daļa Krievijas graudu, kas paliek Latvijā, ir lobbarība. Un tā kā liela daļa ievesto graudaugu ir kukurūza, viņš arī uzskata, ka ir ļoti liela varbūtība, ka graudi, kas ienāk no Krievijas, nāk no kara uzsācēju okupētajām teritorijām. Sezonā, kas ilga 21. gada, 22. gada, tātad graudu sezonā Krievija kopumā eksportēja 4 miljonus tonu kukurūzes. Tad Ukraina to darīja pat 6 reizes vairāk, sasniedzot turpat 28 miljonus tonu. Tad šobrīd, jā, ir tā baža, ja mēs redzam strauju šo te kukurūzes apjomu pieaugumu, nu, no kurienes Krievijai pēkšņi tāda liela apjoma ir uzradušies kukurūzi, mēs visi varam minēt. Amsils arī norāda, ka aizvadīto gadu laikā Krievija mērķtiecīgi audzējusi eksportēto kviešu apjomus, iegūstot vēl papildu instrumentu, ar ko šantažēt pasauli. Pēdējos gadus Krievija izvestajiem graudiem piemēro eksporta nodokli, kas svārstās 20–25% apjomā. Jebkurš, kurš iesaistās graudu tirdzniecībā ar Krieviju, tiešā veidā atbalsta Krievijas budžetu, un tiešā veidā mēs varam teikt, ka pieliek savu pirkstu kara finansēšanai Ukrainā. Amsils uzskata, Baltijas valstīm būtu jāvienojas par Krievijas graudu gan importa, gan arī tranzīta aizliegumu caur mūsu ostām. Āfrikas apgādāšanai joprojām paliks citi ceļi. Ja aizlieguma nebūs, sekas būs ilgtermiņā, jo vietējie graudi nespēja konkurēt ar lētajiem kara izraisītāju graudiem. Zandozo Balodivans Milovs, Latvijas televīzija.